Turpinām raidījumu attīstības kods, lai stāstītu par jaunām tehnoloģijām. Progress un tradīcijas uzņēmumam Hansaflex Hidraulika tie nav pretēji vērsti, bet roku rokā ejoši jēdzieni. Uzņēmums ir uzticams partners, kura darbības pamatā ir hidraulisko savienojumu sistēmu izmantošana. Hansaflex ir dibināts pirms vairāk kā 50 gadiem Vācijā un pašreiz darbojas 40 valstīs vairāk kā 400 filiālēs. Hansaflex Hidraulika rūpējas par klientu ērtībām un arī par savu darbinieku darba apstākļiem. Tam labs piemērs ir 15. decembrī oficiāli atklātās Jēkabpils filiāles jaunās telpas. Hansaflex Lettland ir viena unserer größten Auslands. Latvijas Hansaflex mūsu grupā ir viena no lielākajām un svarīgākajām vienībām, un nevelti šeit mums ir liels filiāļu skaits. Ļoti svarīgi, lai būtu liels pārklājums, jo mēs vēlamies būt pēc iespējas tuvāk klientam, jo, ja jāveic liels attālums, lai nogādātu klientam nepieciešamo, tad viņam ir dīkstāve un līdz ar to arī zaudējumi. Pēdējos 15 gadus Hansaflex šeit ir strauji attīstījies, tā mēs attīstīsimies arī turpmāk. Varu vēl pateikt, ka 2016. gadā mums ir ieplānots atvērt vēl divas filiāles. Jēkabpils projekts jau brieda ilgus gadus, jo Jēkabpils ir kā Latgales centrs. Dotajā brīdī Jēkabpils atvēlē filiāli, kas radies virpošanas cilvēku remonta, filiālisko pievadu servis, rezervdaļu tirdzniecība, un kā reģionāla nolikta strādās priekš Madonas, Daugavpils un Rēzeknes filiālēm. Tagad Jēkabpilī ir pilns hidraulikas servis, daudz plašākas iespējas metāla apstrādē, divas virpas un metināšana daudz augstākā līmenī, frēzēšana, būtiski palielinājušās veikala noliktavas iespējas. Visas nepieciešamās detaļas ir uz vietas un iespējams izgatavot hidrocilindru no nulles. Hidraulika, pneumatika, gan darbs, gan nepieciešamās detaļas, gan konsultācijas, viss ir tepat Jēkabpilī. Un arī darbiniekiem ir labi darba apstākļi. Darba vide apstākļi, tas ir ļoti svarīgi. Un līdz ar to ir apmierināts darbinieks, viņš arī var pretī dot tālāk klientam, ka viņam nav jādomā, vai būs augsti. Pēc tam tas jau pat neapzināti, bet aiziet tālāk uz klientu. Kompānija visīsākā laikā sniedz palīdzību un izgatavo vajadzīgo detaļu vai piegādā to no noliktavas hidrauliskās sistēmas defekta gadījumā. Viņi ir elastīgi un mainoties situācijai gan darba tirgū, gan iekšējā struktūrā stabilizē savu pozīciju, liekot akcentu uz nostiprināšanos reģionos. Esam numur viens savā jomā Latvijā, kā arī pasaulē viena no numurs vieniem. Kopējais pagājušajā gadā apgrozījums bija tuvu 8 miljoniem, mazliet nokrities, bet no konkurences tirgu daudz savas lietas. Mēs esam palielinājuši drīzāk vairāk metāla apstrādi, kas saistīta cilvēku remontiem, manģes izgatavošana. Klients pie mums var ierasties ar vienkāršu jautājumu uztaisīt hidropievadu vai arī uzbūt veselu staciju, kas ir tonas gaisā. Klientam Hansaflex asociējas ar to, kur viņš saņem visu informāciju par hidrauliku. Pievads, cilindrs, stacija, izbūve, servis 24 stundas diennaktī, jebkurā vietā Latvijā. Izvērtējot Hansaflex, viņa lielo pieredzi noteikti jāsaka, ka viņa ir viens no vadošajiem uzņēmumiem Eiropā savā nozarē. Pieņemami nosacījumi abām pusēm, līdz ar ko mums ļoti patika. Mēs esam priecīgi un sagaidām nākotnē lielāku sadarbību par šo uzņēmumu. Jēkabpils pašvaldība vienmēr ir priecīga, kad ir kāds jauns investors atnāks pilsētu. Par šo visnotaļ mēs visvairāk esam priecīgi, jo, kā jūs redzat, arī vizuālo tēlu iebraukšana pilsētā šis konkrēta ēka tikai padara skaistāku. Neskatoties uz to, ka Latvija ir salīdzinoši mazāka kā citas valstis, te tomēr vēl ir kur paplašināties. Pāris baltie pleķi kartēm mūsu Latvijas ir, un tas ir laika jautājums, jo tas ir atkarīgs no klientu piesātnības tirgu. Tas varbūt piemēram pēc tikai Saharas tuknes ir rentie kvadrāti kilometri ar tukšumu, bet tur nav ko darīt. Tas pats ar Latviju ir vietas, kur ir cilvēki vairāk, ir mazāk, ir vairāk firmas, ir mazāk firmas, ir mūsu specifika, nav mūsu specifika, bet labi, varbūt arī, kad ir daudz rūpnieki, bet nevienam nevajag hidraulikas lietas, tur ar mūsu nebūs. Ja? Varbūt cits piemērs, kā piemēram Talsa, maza pilsēta, bet tur viena no augošākām strauju kogošām filiāliem mūsu ir. Darāmo darbu straujumām noteikti nevar aizmirst, ka tuvojas svētki, un tāpēc īstais brīdis apsveikumam. Es novēlēšu visiem mūsu klientiem, darbiniekiem, sadarbības partneriem priecīgas un gaišas Ziemassvētkas un laimīgi jaunagad viņiem viņa ģimenēm. Es Hansaflex darbiniekiem saku lielu paldies par darbu šajā gadā un novēlu viņiem daudz spēku un izturības un, protams, jaukus un gaišus Ziemassvētkus.